Re, viss ēters ir te! Visā valstī ir spēkā brīdinājums par augstu ūdens līmeni. Atsevišķās vietās tas atzīts par bīstamu un pat ļoti bīstamu. Plaši aplūdusi Misas upes paliene, arī dzērumi, kur vairākās mājās iekļūt var vien ar gariem gumijas zābakiem. Turp devās Dāvids Freidenfelds. Misas upes krastus redzēt nevar. Mazā upe aplūdinājusi māju pagalmus. Lai iemūžinātu plūdu postu, arī mūsu operators šodien strādā gumijas zābakos. Un šeit, lai tiktu uz mājām, nepietiek arī ar šādiem lieliem zābakiem. Jo kamēr tur vēl likās, ka ir viss droši un viss kārtībā, šeit jau tālāk es aiziet nevaru, jo citādi būs piesmalti zābaki. Satiktā Vilma stāsta, ka evakuācijai ir gatava. Pagaidām uzmanīgi vēro ūdens līmeni piemājas grāvī. Man nav gumijas zābaki, un laiva man arī nav. Cikai ir bijis cits gads, ka vajag arī laivu? Nu, es te dzīvoju 7 gadus, bet šitā vēl nav bijis. Šogad pirmais gads, kad mums tā. Nu, vienu dienu es jau domāju, ko man no pirmā stāva pārnest uz otro stāvu. Jā, un visus dokumentus man jau salikti somiņā, ja kas. Tad paņem somiņu un prom. Viņa stāsta, lai gan ūdens līmenis strauji mainās, pie viņas mājas tas ir vienmērīgi augsts jau 3 dienas. Šeit gan notiek centieni situāciju uzlabot. Ūdens tiek pārsūknēts no šī grāvja tajā. Vietējie gan saka, ka liels jēgas no tā nav, jo šis grāvis savukārt noplūdina pārējās mājas. Un ja paskatāmies uz šo grāvi, tad redzam, šis ir uz pusi pilnāks nekā otrs un aplūdina citas mājas. Ludmila, kura dzīvo pusē, uz kuru ūdens tiek sūknēts, norāda, ka līmenis kopš sūkņa iedarbināšanas strauji kāpj. Zvanīju uz pašvaldību. Vakar viņi atbrauca, es nezinu, kā viņi izlēma, ka no viena grāvī ūdeni pārsūknēs otrā grāvī. Viens kooperatīvs nepeldēs, bet mēs peldēsim. Ūdens līmenis strauji ceļas. Tiem jau ir viss. Ūdens jau mājā līdz Seingaliem. Viņi aizbrauca. Nu, briesmīgi. Tas ir murks. Citi uzrunāties stāsta, ka būvējot māju, par plūdiem domājuši un satraukumu nejūt. Šeit saimnieks speciāli tā pacelt. Šitā fundamentu, lai nebūs ūdens. Tā tur jā, ir visi mājas uz ūdens. Tā visam ir, jā. Elektrība un tā. Latvijas valsts meteoroloģijas un geoloģijas centrā norāda, ka vēl pāris dienu ūdens līmenis kāps gandrīz visās upēs. Taču nedēļas nogalē Kurzemes un Zemgales upēs tas kritīsies. Dāvids Frenenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.